Tieši šajā brīdī, kad cilvēku tīši vai netīši iejaukšanās putnu dzīvē var nodarīt lielu skādi, ir ļoti būtiski zināt, kā Nu, kāpēc kā rīkoties. Kā netraucēt putniņiem, vai Tieši ne? Un to devās noskaidrot mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Šobrīd esmu kopā ar ornitologu Viesturi Ķerus. Pastāsti, kas tad šobrīd īsti dabā notiek? Šobrīd putnu ligzdošanas sezona rit pilnā sparā, lai gan visi vēl nav atgriezušies. Bet tie, kas ir jau atpakaļ, tie ir ķērušies pie ligzdu būvēšanas, olu dēšanas un daļai pat jau mazuļi ir izšķīlušies. Teiksim, kraukļiem ir mazuļi ligzdā, kā mēs to varam dzirdēt. Un tieši šobrīd arī cilvēkiem pret putniem ir jāsturs ar lielu piesardzību. Labāk ar ligzdām, vienalga vai tās atrodas uz zemes vai krūmos, iet pa gabalu. Ligzdošanas sākums ir tas laiks, kad putns visvieglāk pamet ligus. Un no dabas viedokļa tas ir tā, ka viņš tur nav vēl daudz ieguldījis. Jo tad, ja viņam jau ir izšķīlušies mazuļi, tad varbūt viņš vairāk turās klāt, ja viņš daudz resursu jau tam patērēs, lai nonāk līdz mazuļiem. Ja viņam tikai olas, tad viņš viegli pamet. Tāpēc varbūt šis nav tas laiks, kad iet skatīties, vai jūsu būrītī kaut kas nav apmeties. Viena no putnu sugām, kam jau šobrīd mazuļi izšķīlušies, ir pūcis, stāsta Rīgas zooloģiskajā dārzā. Nu, tad jau viņi drīz lidot vēl īsti nemācēdami, nāks ārā no ligzdas un uzturēsies tādi pūkaiņi ligzdas tūmā. Nu, tad cilvēki bieži vien domā, ka viņiem ir jāpalīdz un jāmēģina viņus glābt. Un tā vislabākā glābšana ir neaiztikt viņus. Jo mazie tā nāk ārā no ligzdām un tas ir normāli. Jo vecāki viņus pieskata un viss ir kārtībā. Ja tomēr nejauši gadās uzdurties kādai ligzdai, kurā ir olas vai mazuļi, tad nav nekādas nepieciešamības tei vai nosmakt, mēģinot neelpot. Tas ir mīts, kāpēc tam vecāki sajutīs cilvēku un savām atvasēm vairs netuvosies. Ir cita lieta. Cilvēks aizejot pie tās ligzdas, atklājot to ligzdu, atrodot to ligzdu, izpostot patiesībā to apkārtni, nu, viņš nenoliek atpakaļ vairs tās lapiņas, tos zarus, tā kā ir bijis. Un vārna, kas tur pat otrā pusē sēž kokā, tā ļoti labi saredz, kas notiek. Un tad vienkārši cilvēks ir atklājis šo te ligzdas vietu šim te plēsējam, Vārnai, vārna pēc tam aiziet baiga labi. Nu, protams, ka izēd visu to, kas tajā ligzdā ir iekšā. Ligzdot sākuši arī ūdens putni. Gulbjiem labāk netuvoties, tos nevajag barot, jo aizsargājot savu teritoriju, putni var kļūt ļoti agresīvi. Savukārt, piedaloties, piemēram, lielajā talkā, kādu laiku atpakaļ sakrautās zaru kaudzes nevajadzētu kurināt, jo pastāv liela iespējamība, ka tur jau būs iemitinājusies kāda putnu ģimenīte. Ulds Birziņš, Alvis Balodziņš, Ivans, Latvijas televīzija.